Kārsava ir mazpilsēta ceļu krustojumā, no kuras pāris kilometru attālumā dažādos virzienos ir divi robežpunkti ar Krieviju. Tā izvēlēta par vietu militāro mācību namejas fāzei, kurā trenējoties nemierniekiem pretīstājas drošības spēki. Mācību scenārijā iecerēts, ka notikuši arī citi drošības apdraudējumi pierobežā. Šorīt mēs esam saņēmuši ziņas, ka principā tur ir arī bruņotu atsevišķu cilvēku iesaist. Otrām kārtām Šķāns robežsarg punktā ir atklāta nelikumīga bruņojuma slēptuve. Pirmajiem jārēģē iekšlietu dienestiem, policijai, ugunsdzēsējiem. Nemierniekiem neatkāpjoties, viņi sauc palīgā zemesargus un tad armiju. Speciālo uzdevuma vienības cenšas savaldīt nemierniekus, taču izspēles noslēgumā viņi kļūst tikai agresīvāki. Lido pudeles, āboli, izceļas dūmi, izplatās ugunsliesmas. Nemiernieki uzbrūk ar mietiem, kādu ievaino. Tomēr viņi atkāpjas, bruņoto drošības aizstāvju pārsvars ir lielāks. Tā ir mācībās iecerētā hibrīda fāze. Paredzēts arī turpinājums. Stāsta zemessardzes 32. Kājnieku bataljona komandieris. Šodien naktī vienības pārtrauc sniegt atbalstu iekšlietu ministrijā un pēc scenārija mēs dodamies uz Kaujas lauku uz mežu vai uz apdzīvotu vietu, kur mums paredzēts ir un mēs veiksim sagatavošanās darbus, gatavošanos karam. Vēl Kārsavā savas spējas pārbaudīja mediķi. Scenārijiem turpinoties, viņi sniedz palīdzību kareiviem, kas tēlo ievainotos. Pirmo palīdzību sniedza karavīras glābējs, un viņš ziņoja saviem komandieriem, ka ir notikusi šī situācija, un vienlaicīgi ieradās gan NMPD, gan šie te militārie mediķi. Un tad šodienas vingrinājumā bija šī te sadarbība. Pūļu savaldīšanas mācībām līdzsekoja arī valsts prezidents. Viņš atsaucas uz Krievijas vadīto nemiernieku uzbrukumu Donbasā, kā piemēru. Šis ir viens no visreālākajiem hibrīda scenārijiem, un tam ir jābūt gatavam. Un jābūt gatavam tam, ka var būt situācijas, kur tiesība aizsardzības iestādes valsts policija vairs netiek galā, kur bruņotiem spēkiem jānāk palīgā pat tad, ja, kā mēs runājam, nav tādas situācijas, ko mēs varam definēt jau par militāru iebrukumu. Prezidenta secinājums – bruņoto spēku, zemessargu un dienestu darbinieku spējas ir augušas. Izspēle notiek pilsētas centrā, tā piesaista vietējo uzmanību. Nu, tā jābūt, visam jābūt gatavam, ik stundā. Mēs arī labi jūtamies, mēs visas vietas te zinām, ja gadījumā kas ik stundā iesim palīgā. To vērtējumu noteikti Latgales iedzīvotāji un visa sabiedrība pateiks, cik skaļi mēs te bijām un cik aktīvi mēs bijām gan šeit pilsētā, gan uz ceļiem. Mēs apņēmējāmies šeit mobilizēt noteiktu skaitu karavīru, zemesargu un rezerves karavīru, un tas uzdevums ir izpildīts. Mēs esam izpildījuši tos uzdevumus, kas saistīti tieši konkrēti ar hibrīdu fāzi, un te vienības ir parādījuši ļoti augstu gatavību. Mācības namēs visā Latvijā turpināsies līdz septembra beigām. Dinija Ļanova, Māris Just, Latvijas televīzija.